tādi ir viszīmīgākie pilskalni. Redziet, kur ir Olintons, vislielākais pilskalns Latvijā. Tātad tagad tā, es pagatavu, ko man jārādīja. Tas ir Olintons, es teku, jā, viņam, pie tam viņš bija izdevīgi, te ir kanjons Daugoj, un šī pusē apkārt viņam bija Vecupe vēl, un tas ir, tā ir Sēlpils. Tātad šeit ir Daugavas kanjons, kur ir, man būs arī bilde, tā ir vēl būs bilde, ja bildīgi tā bija maģistrāde, visas strūgas nāca un burulaivas, un tas ir otrs pilskalns, Sēlpils pilskalns. Tā uz Loņgalna vācieši neuzcēla, neko no Bruņīga. Šeit ir uz Sēlpils, viņi vēlāk uzcēla uz Sēlpils. Jā, redz, ir tās Sēlpils trupas redzamas, kuras tagad pēc aplūdināšanas ar to lūk, šitā man patīk skatīties. Redziet, apmēram tā kā tāda vidēja šosē, kā tur ir attiecīgā gravīnas. Nu, un šodien, jūs varat pateikt, kurš tagad ir Olimgalns un kā te ir? Prādi, tomēr pilnas skatās. Sekārā jāskatās. Ir šitā. Nē, tātad tagad Daugo, redziet, šitā ir tā Daugo, kas toreiz tecēja. Šī ir tā Klints, Olimgalns, un tā ir Sēlpils. Sēlpils pilskalns. Abi divi pilskalni vienā krastā, pēc tam tur broņinieku pils bija. Un šitie te visi te ķēmiska ainavai, kur mēs to varam ar kuģīti braukt, ne ar kuģīti, nu jā, ar tādu motoru, lai uz kuģīti. Šitie ir dolomītu rakšana, te visu ārkārtīgā vērtība to izrot, un tad izveidojas tāds no tās Daugavas, tas tāds parādās. Nu jā, tagad vēlreiz, teiksim, gaismā teikt, ka lidmašīnas tie tur. Tas traucē sānos reku Olimgalns, Sēlpils, izskatās maziņš, tāpēc, ka tas ir tālāk, bet tik un tā, Olimgalns ir lielāks. Olimgalns ir apbrīmojami liels pilskalns, cik bija, 2 vai 4 hektāri, nu hektāros, jūs varbūt kāds ziniet pateikt. Neviens, jā, tagad reku, tagad ir šitās, te no tās skaistās kafejnīcas, ļaviņām, kur var sakāt iekšā, par tīri lētu naudu virzīties uz Olimgalnu. Viņam nepiestā krastā? Ko? Viņam krastā, tu nepiestā? Nepiestā, nē, nu tur nepiestā, izrāda to visu. Uznāk, ej garām šitais nērtiecas, tas ir skaburēs. Tas ir skaburēs. Šitā nērtiecas. Tas ir zem ūdens. Tiem virs galvas vēl 10 metri ir ūdens. Kas tur vēl ir? Kapurot, vai citas, nu, te, citas klintis, es varu. Tas pats jau ir. Jā, apmēram, redziet, ko tas lielāko tiesu, tā Daugava, tas skaistās bildes jau saņēma Valdemārs Upīs, Pētera Upīša brālis, tas, kas tos ceriņus saudzēja. Un, nu, tagad ir viss zīmīgākais pilskalns, kuri jūs visi pazīstiet. Tātad kādreiz bija strīds, nezināja, kur tad Kaupo pils bija. Kaupo jau bija tas ļoti, es gan teiktu, ģeniāls diplomāts tiem laikiem. Tīpiešas izklāt. Parāda, tagad šitā te domāju, ka šī pusē ir tas Kaupo, tur tas ir kārdi kalns domāts. Bet īstenībā, nu te jau milzīgie gadu desmitiem arheoloģija, ko Graudonis vadīja, tātad viņi uzcēla uz sanā Kaupo pils. Tas viss, un šeit parādi, vēlreiz atpakaļ, mans viedoklis ir, ka teiktis lielākais, tad nodivināja Gaujas nacionālā parku, un tur bija tāds galvenais mežziņas rinkus, un tagad, ka sāka rakt, viņš negribēja neko ļaut kopus, bet tie nevar rakt, ka arheoloģija tur uzku tur jācērt ir, bet Anna Jurkāne jau saprotoši sievi, viņi visi saka, ka vajag šo kalnu restaurēt pirmatnējā izskatā, jo nav jau Annas Jurkānes muzejs. Šis viss kompleks ir iespaidīgākais un skaidāk apmeklētais mūsu Latvijā. Un tad vajadzētu nocirst kādu daļu kaut no augšu līdz apakšu, lai var redzēt, izjūst to
Un tad Rinkus bija sacījis, tomēr es esmu, tas mūžam nenotiks, ka, nu, ka tur cirtīs un gludinās, jo pilnīgi tāda dogma viņiem bija, viņam patru vietu sasargāt, aizaudzēt. Un mums, es esmu pateicis, esmu uzrakstījis to, arī kaut kur trukājas presē, ka lielākie, šobrīd lielākie Latvijā dabas postītāji ir tie, kas atbildīgi par dabas aizsardzību, tur inspekcija un tādā, tāpēc, ka tie ir Latviju pārvērtuši tādos postažos un džungļos, un tur, kur lūk, vajadzētos aizsargāt no, no šiem te melnajiem mantrašiem, tur vēl nekā nevar izdarīt. Bet kāda ir Latvija, tad, kad lopus ganīja, kad te tika pieminēts, jā, Māris, lai viņš sacīja, ka kā aug pie Pilskalna, uz Pilskalna, kāda aug, bet mēs paskatāties vecās gleznes, tur centrāla tirgūnieka garā, viņi tur pārkotas stilizētas. Strautiņš te, brīnišķīgi locās Strautiņš, vai arī vecās pameklējiet, tur ganiņš stabulē, un Strautiņš ir redzams, viņš ir tik skaisti, gortiņas pieiet, padzerās, un bet tagad jūs nevarētu iedomāties, ka jūs redzēsiet kādu Strautiņu, tas tak viss aizaug niedrājos, un tur notiek tā eitrafikācija, niedras tur bojājas, un neiedomājot, tagad, tiksim, man bija, kad dabūju dzīvokli padomu laikos pie mazās jūglas, tur, kur tu būs Slibnīcas ciemats, mazā jūgla, tam mēs ejam peldēties, gribās arī citā vietā peldēties, bet tur, kur upe pati izgāzus to krastu ir, un tur ir skaisti, tur ir smilts, tur var, bet jā, un jūra, kur izgāž krastu, bet jā, piemēram, pats iedomāties, uztaisīt jaunu, ne prātā nevar, tas skaitījās ļoti pareizi aizaudzēt upes ezerus, Inze rezervs, no arī piesaukšu, es atceros, Alūks, 78. gadā es tur gāju, rezervāts, Inze rezervas salas, brīnišķīgi augulās, un kalnos, viņš, nu, kalna atrodās, tur. Es gribu nofotografēt, eju apkārt visam ezeram, es nevaru atrast vietu, no kā es uz kā kalnā, vai es varētu ezeru nofotografēt, jau tad es sāku domāt, nu, kaut, ja, kaut kā tā peldēšanās vieta, ar tāda, nu, pārdesmit metru tur kaut kāda platībā. Jā, bet tas attiecas, jā, tas nav tā tēmešana, tikai šo lietu, uz aicaldzēšanas, to skatu. Un, bet lūk, ka Pilsdāni, Čāpuļu Pilsdānis, mēs to līdz iesim tajos, vēl te nebūs skatība. Vienos tas ir jau padomu laikos, bet, nu, man tur nebūs secīja arī, jā, šitas nezinu, man jāiet, jāskatās, kas tur rakstīs, tā. Jā, nu, mēs esam pie Vilces Pilskalna. Redziet, Vilces Pilskalns atrodas Vilces krastā, un vēl tur sāk manta upīte, iete uz tās. Šis ir Latvijas mēži, Latvijas rezultāts. Uztaisīm kāpnes un kaukšu, uzreizīm, bet arī Latvijas mēži to darīšu. Pilskalns jau nav augsts, tur bija vai kādi 15. Pils ietek uz Abavu, tā lai tur bija stiļa grāva, un vai gādīt kādu uz priekšu. Koki ir daļēji palikuši, o, piedošanu. Atvēl nav secība, tāpēc tagad mēs esam Spārnu Pilskalnā. Tā guntiņas ir, Spārnu Pilskalns ir, jā, tās mājas ir tie Spārnu Pilskalns. Nu, aizaudzis, nu, redzēt, kāda rudenī, tas ir tas valsts, par to, kur mēs ejam augšā. Un Spārnu Pilskalns ir skaisti ainaviskas, tāpēc, ka, nu, daļēji bišķi ainaviskas, tāpēc, ka viņš ir ezera krastā, bet to jau neizdodas. Šī ir tā Pilskalna galva, ejam tālāk, te, kur ir Pilskalna platums. Te, kur no šīs puses fotografējas Pilskalna uzmetums, tas valnis. Nu, te jau ir, paldies Dievam, ka trūstu ir šāds laukumiņš. Un uz to pusi ir tas ezers, Spārnu ezers, ļoti skaists nosaukums, vai ne ir. Te tagad uz to valnu
Jā, varbūt tā ir tādā, bet tā tempā. Bet man, es skatos to bildi, tad dzīvē man izdevās un saskatīt tur no ezeriņu. Bet katrā ziņā to koku mums ir traki pa daudz un neglesi ļoti ēdarīgs. Tagad tā ir pilsetona galva. Nu labi, jau paldiem, mēs redzēsim tur tālāk citus trakus pilskalnus, bet šeit ir kaut cik teikt spraugas un var tagad pret jau pusi teikt tādas kāpnītes, kur nāk lejā. Tagad tur būs arī šilti pielikta. Es meklēju, cik vien varēja tās savus vecos pilskalnus un ne jau es te bildes par viņiem, ja? Nu, lūk, spārnu pilskalnus. Lūk, teikt tagad par to. Kā vajadzētu tos būt, tā, nu tas ir man vismīļākais, visiespaidīgi, es jau biju jau varbūt tur 100 pilskalnus redzējis, un kaut kas bija 93. Gadā, lai tam nonāca pie šī pilskalna, un man tas tomēr atstāja te ainava no dobes kalniem. Kā jau minēja, tie reizē ir viss, ir šis ir valnis. Iespaidīgākais, vai ne? Jā, tagad mēs pāriem pie to, kas to laikam būs stāsts. Bet redziet, cik skaista tā ainava. Mēs skatāmies uz to pusi, kur nav apaudzušies, vai ne? Tajā daļā. Tagad jau mēs pagriežamies te uz to pusi, kas mums uz tas ir Valnis. Pilskalns pēdējā pasaules laikā ir ar ierakumiem un kādām patvērtnēm, kur diezgan pamatīgi izpostīts sarņās. Un tā kūla, bet te, piemēram, neiesējas neviens. Un tas šī tā ziemeļa puse. Bet cik viņš, tas au, 143 metri bija Dobes kalns, un tretajā krastā te ir tūlītās tas Vācu pilsnās. Nu, man viņš atstāja šodien rādīt aijiem no Latvijas pilskalniem. Gan drīz visvarenāko tādu iespaidu. Tā, tikai tas sajūtas. Tā ir, es esmu atkal atpērtie. Jā, tā laika mīļas. Jā, ja Vilcis pilskalni. Tur, kur mēs redzējām, kur ir tie, nu, ir jau kociņi, bet šis ir daudz maz cilvēcīgi skatāks. Sevišķi jau jā, labu vēl nav, kad būs kāpja, tad var nojaust, jā, tagad augšu, paskatīsimies, tiltiņš, ļoti te Latvijas mēžī pastrādājuši, tur ir tās zaķīšas, bija sākumā pielikuši, jo tā grava, šķita tur bija 15 metri dziļa vai apmēram, nu, šeit, teiksim, tad izpradāšana nevātiek, un kā skāpnīt, tas ir uzrīkojuši, bet, nu, tas ir ne, no vienas puses jau vajadzētu tādēļ tās ēģeles ņemt vai vismaz nost kādā. Nu, lūk, un tagad ir, reku, tagad mēs esam augšā, uz Valni, Valnis ir 2 metri, tikko, un tur ir meša sākas, un šita upe, tā upe ir nograuzis pilskalnu lielāko daļu, tas stāvums ir palicies. Bet tagad būs viena, ejot tālāk, būs tāda lieta, tagad skats uz leju, jā, skatāmies. Bet tādiem ekskursantiem ceļotājiem ļoti labi parādīs. Bet te vajadzētu būt, redzot, 1,5 līdz 2 metri valni augstums. Tas jau ir maz. Mums jau ir vaļiņi, kad 5, 6, 7, 8, un laikam uz 9 aiziet. Tā vēl būs. Te būs tas, ko es gribēju. Nu, to pociņu parādu, to liepiņu. Te, ko viņa ir, es jūtu, ka tā ir iestādīta. Viņa būs vēl kaut kur tālāk. Viņa tad uz visām pusēm tik labi. Paskatāmies nākvašās kadrus. Te būs, viņa bija vēl būs kaut kādā. Nebūs, bet tiesam pārliecinošanas redzu, ka jā, lūk šeit. Pēc visa patīk stādīt ko? Pēc augšanas, jā, uz kalnā ņem uz tā. Pirmkārt jau pirmais pārkārtums roga bedri, tātad arholoģis, tas bedrīs traks, tu postu, tur izsvaidu. Nu, tā
steigjā zaļa nosti. Tā, es tur viņš arī ar arheoloģi atrastu, kur saviem. Nu būs, nu būs, kas tur pilsam? Nebūs. Nē, nē, būs, būs. Nē, tas ir, tas tajā mežvalā. Jā, es jau pazīstu, tas ir meža, tur, kur bija uz Lietuvas robežas. Silika. Pilnīgi bāmēs tie tādi džūļi aizrauguši, bet viņš nu, nav tik traki meža. Meža kalns, tā, lai tam viņš saucās Silakils kalns, vai kā, kur tie kapi, kur jūs jau te rādījās. Un tur ir lūdus, augstais kalns, bet tur pat pāri ir kapsēta. Un šajā kapsētas, no pāris 100 metri ir tas atrodams tas Silakils. Tagad šeit vairs būs tikai redzama. Tas pats ir tas Silakils augstais kalns. Bet arī tā apkārtne tik kalnaina, ka tur... Tad tie nav būtiski tie sādes papotografējas. Tas vēls rudens jau tumsā puskrēslā. Atvēršoties te kapsē. Jā, jau svecītas tur slēk. Tā, sila kapi. Es jau aicināju Normundu, kas to pilu uzcēla. Lai viņš varbūt šodien klāt, viņš noņemās, redziet, kur Tērvetes pilskalns, un tas ir, nu kurš tad viss slavenāks, ka Tērvetes pilskalns ir kā pārspēj, ja mēs skatīsimies pa Latvijas pilskalniem, laikam pārspēj visus un pārspēj arī, tup, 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 ieskrē, jo ezerlūķos, ezerlūķi pilskalns nobeles novada rajonā, tajā Sūkru, nu kāds tas ir? Zebrus ezeras. Ko? Zebrus ezera. Ļoti, ļoti leģendārā Zebrus ezera krastā. Bet Urtāns man saka, ka tas nav it kā pat īsts pilsgalns, ka tur tomēr ir aizdomēji, tur viņam tur strīdēties pēc tajiem. Nu, viņš viss ir mežā. Bet tādā, nu, mežā, pa kuru var uzkāpt un trusti pa tādu skolu, vai pilskalna virsotnē tornis ir bijis, uzsliec, varbūt tajā pilskalna virsotnē tur kaut kā tādā, tās ir trenta, kaut kādi rakumi no ārī, no kāda laikmēr. Tā, to mēs nu, tagad ir tāds, mazliet, Rabavas krāsts izbraucam. Lūk, viens tāds, kā leišiem, tātad Gandavas pilskalns ir tāds kā leišiem skaisti un bluts un ziemā iet pie pilskalniem ciemā ir diezgan izdevīgi, redziet, tad var visu labāk sajust un saprast un tikai nav saules bet arī, tā ir kā pilsēta pilskalna galva un tur bija liepiņi jau mums kā nav stādīta bet mēs viņu jau redzēsim rekā, nu labāk jau tādā gadienā šādu liepu ņemt, cik vien nacīgi nost, kamēr viņa nav liela. Jo viņa lielāka, jo kaut kādi pārmērīgi dabas sargi teiks, ka vai dieviņi ko, tur cēmpa tādi var atradīsies. Tā, tur ir, ja mēs skrienam ceļu ceļu, pagaid, šitā ir tas skaistais loks Abavas ceļā uz Sabili. Un nu ir, ceļā uz Sabili ir Čāpuļu, nemaz neļauj rādīt. Paskatīties teikt Čāpeļu pilskalns. Viss ieaudzis jau pilnīgos džungļos. Un tur ir pie pilskalniem mēs būtu tie svētie kalni vai dieva kalni. Un arī šie Čāpeļi paši, Čāpeļu saimnieks mūs ved augšā savā tur pamatīgo kāptu, Abavas krasts arī, savu, cik tur metri bija. Deviņdienas akmiņas izveidojuši ir tam svētajam kalnam. Un burtiski viens pilskalns un tas svētais kalns ir nu, tur puskilometru vairāk jau nav viens no otra. Tad viņi rāda tādu akmeni energetisku. Jā, tur tādu tur toties tāds rumpēns un salāts un zvēri, tur staigā, tagad mēs nākam atkal atpagaļ, un atkal tagad ir Čāpuļu pilskalns šeit redzams.
Un tad viņi pastāstīja, ka tagad tur bija bijuši gribējuši tādi centīgi atbrīvotāji, organizācija, ka viņi nu, patīrīs kaut ko no tā čāpuļu pilskalna, lai man arī cilvēku uzčāpot tur. Tomēr apskatīties kā daļa. Tās pa brēcienu un patrēk, lai nedomā maisīties un traucēt un daudz postīt apmēram tā. Tā viņa stāstīja. Tagad ir gājiens uz nākošo pilsētu. Valgale, jā. Jo, tad tagad būs interesanti, tas aizskrēja un arī darā. Nu, Valgales pilskalns. Ja mēs redzam, ja tā, un tu vasarī jūs neatrastu, mēs saprastu kaut ko. Mēs jau vienu vēl tur tuvāk, tā kā pilskalna galva. Tur tad otrs galvs viņai, tas ainā. Nu, redziet kādi? Tāda Latvijas pilskalna, kā Valgales pilskalns, pārstāv vienu daļu tur. Bet man liekas, ka tāds piezoknis varēja uzaugt tikai aiz tāpēc, ka tu tos prāt trāpi visu trejā, ka tiki varētu būt šeit notikusi kā kļūda, ka viņi nevien nocirkuši to pilskalnu, apkopuši, un pēc tam ir sāvots uz tādā lasku piezoknī. Uz tā iet, bet māja, kur, es domāju, ir tā pati, kur, ne, kur, māja, kas ir, kur, un kaut kādus puskilometru nav, pārsēcmetri, 300 metri, tā, tūmāk. Bet jūs redzējāt, kāda māja, divi stāvi, Latvijas laikas, jauta brīnišķīga, šitās kūt grupas, un nav jau tā jau kuras, jo tas, Tūris jau ir, nu kur, vienā... Dēliņš. Ko? Dēliņkalns. Nu, nu, tas ir, mēs braucam tagad globalē uz Dēliņkalnu. Es saku tā, nu, ka tas nav pilskalns. Nu, tagad, nu, tas ir šausmīgā, tas ir. Tur ir tāda karjeras rakts no viena gala. Tas ir tāds valnis, dubults valnis. Tur ir viens, kur te pilskalni. Bet tur ir mototrasa, tāda granti rākuši vienā galā, un te saprast, ar kuru galu sākas pilskalns, vai viss tas puskilometrs tur ir pilskalns, mēs pa to valmi ejam, un tādam griezotim palienam cauri. Tā arī izrašta kaut kāda daļa bijis jau senāk, tādā veidā viņš atrodas, redziet tas. Bet augšā ir. Bet braukā vai tie motociklisti ir braukājuši. Tagad ir tas valnis tā kā sašaurinās un virzās tā uz priekšu. Un te jau, kur paliek tādas spraugas, te jau iešana drusku ērtāk, lai aizietu līdz pilskalna galam. Tā nav čūska, ne? Nu, tad tur aiziet tur ainavai, tas ir jau novembris pirmās dienas, kad tad nemaldos bija. Bet tagad jūs redziet to apaļu, te ir tas valnes, te tā pilsēt. Tagad mēs esam jau atkal nokāpām lejā, gan vienu sānu skatījāmies. Mēs vērīši, tur steigājuši. Es jau jums gribēju pajautāt. Vai jau tāds, vai jūs arī mērat kaut ko no pilskalniem, kad atrodat, ja tikai ir fotografēšana, aprakstīšana? Kā jūs bez foto, ko jūs vēl fiksējat no pilskalniem? Tagad tas tur, es šeit no pilskalniem, es aizgāju pie mašīnas, es viens pats gāju, otrā krastā ir, ne krastā nav, es rosēju iet, un tad tur jūs. Tur ir redzams tāds pats otrs kalns, un tad tas kalns ir pilnīgi līdzīgs, tā kā ir kā kopija gandrīz. Un tajā ir veca papsēta, tik vien arī kā šis kalpu pieminēklis, un vēl tur kāds ir, bet šo kalpu pieminēklis tā romantiski ir. Jā, tā cilvēks, kas ir sviedus, kamiņas, ūdeni un tā. Reku, tam viens cits kāps, tad tam tur ir atšķēt. Man vairāk, es vienu paspēju izrunāt viņas, kur te ir. Jā, pa to jau bija. Dobele, kur es esmu Dobeles mēram, ja es gan teiktu pilsētas galvai. Tā ir tā.
mūsu bērzi, kas atdala tur. Bet tur arī tiek pavestas mājas vecās dzirdavas. Tad mēs nelasīsim to tālāk, tur būs saulē. Tātad senčim, jā, tikko tas Tomašums teica, ka šī galā tad būtu gaidāma tā. Bet es agrāk domāju, ka te ir tāds senam tieši bijuši. Nu, zembeļi tā, jā, runā tā. Saulēnā dienā skupā izskatījās. Tā, te ir iespējams, ja tagad būs. Tagad tas ir Vladislavs Urtāns ar vienu vecticīgnieku 75. Gadā. Man lielākais pilsnāvu brauciens bija kādā veidā, ka Valdemārs Birznieks paņēma, tas ir, kas iet pirmais, es esmu otrais, pirmais ir Urtāns Juris, students, Te ir Imantas Iedvaņa grupa strādā pie Vējiņa pilskalā apdzīvošanas. Tas ir izmūs iemākums. Latgales pasipūkis. Ir normāli Jā, reku, mūsu autobus, viņš ir kur toreiz pēc 75. Gadā. Šis ir, man liekas, Lūzāna, ne? Lūbānas, Pilskalns, jā, tā. Tā Latvija atbraukās. Garāk, Ainavāši, tāds, tie taisa mums tam. Ko? Kā jāceņšas steigā runāt, apadu, reku ir mežītas pilsnāls, es pasīstu, to es toreiz skaitīju par kosinē, skaistāko, kādreiz vienu no skaistākās pilsnāls. Tāpēc, ka viņš ir, bet viņš akmēs ir tā, tur esmu tādu fantāziju paņem. Nē, viņš ir iesīmē, ir kā bedrīgi šaknes. Nu, tagad, kad ielai ūdeni, tur tā kā varētu ticēt, bet es neicu. Un, tā, nu, mēs esam pie, jā, tas ir, tāpēc, ka man sajūk, es tur prāmēju, es nav tās sedības. Tas ir tas mežīgas pilskalns, bet redzēt, viņš ir gandrīz lielu tiesu redzams. Uztverams ainevis no pilsnes, no Mežītas pilskalna. Atkal zīmīgi, ka ir divi kalni. Šitā ir Mežītas pilskalns. Labi, kādu kilometru vai mazāk ir Dievakalns vai Svētas kalns. Kādu tad reiz par savu treku viņš laikam ir. Tas ir par to labāk. Pāris ļoti runās. Uj, tur bija runa par to Vējiņa pilskalnu. Vējiņa pilskalna mēs atradām, un tas ir arī Urtāns. Tas ir Urtāns Andris, kurš esam bioloģiski pētam tīra upes no aizauma, no tejiem, kas tiek samest.
tie tas sakrīt, tie paši koki, un tā tu teici, tā reize, ka mēs pazemes ezerus apslājām. Un te ir tā grupa, aizskatāmies atrīt, ka Voldemārs Birsnīgs, kurš aizskatāja aizsaulē, kurš izsiegoņa grupā, galvenais zāģi meistars un viss centrīgākais zāģētājs. Un, jā, tur pusģenerēšana. Tas ir, ja nemaldos, Sabiles pilskalns. Sabilē, jā, tās sajaukuši tie numuri, tā kā es tie visu jāpārnumurē. Un, kurš tās jaunākais. Un te mēs ņemam, šķirēks ir spējīgi pilskalns, tas īstenam manis atklāties. Un tāds pagaršā viņa Sēvīt, tas ir. Tad trīs paspēju.